Mēs katrs sametāmies pa 150 eiro, un mūsu kopējais budžets jaunai mašīnai ir 600 eiro. Mēs meklēsim mašīnu, kur nopērkot mazliet to uzpucējot, varētu to tirgot tālāk jau lielākā ciparā un atkal pirkt nākamo mašīnu jau ar lielāku budžetu. Mēs iejutīsimies Pereku pādā un mēģināsim aizrulēt līdz luksus vai sporta klases mašīnai. Un cik tālu mēs tiksim, tas ir labs jautājums. Es domāju, ka būs labi. Būs labs. Ja nekas nav sadiris, tad būs labs. Bet pirms mēs sākam iekulties problēmās, gribu pateikt milzīgi paldies mūsu draugam un arī sērijas sponsoram Car Vertical. Tieši šajā saitā mēs pārbaudījām mašīnas, apskatot to īsto vēsturi, tai skaitā nobraukumu, un arī viņa bijusi sīsta un tā tālāk. Esmu, ja to jums teicu, bet ir svarīgi, ja pēc tačku, tad noteikti pārliecinies, vai viss ir tik skaisti, kā tur izskatās. Varbūt 600 eiro vērtām tačkām tas nav tik aktuāli, un vecām graužām neatradīs viss tik sīk un smalk, bet ja tačkām pa pāris pakām noteikti vērts apskatīties, lai neiegrābtos dārgos remontdarbos vai šķībos Frankensteinos. Linku atstāšu aprakstā, izmantojot norādīto adresi, tiks pie 10% atlaides. Atbalstīsim kompānijas, kas atbalsta šādu veidu saturu. Tā, mums ir jauns, realitātes šovs sācies. Mums Grant & Racing team. Mēs būsim labie perekupi. Jūs zināt, kas ir perekupi. Perekups ir tas, kurš nopērk mašīnu un mēģina mazliet piečinīt un tirgot tālāk. Un tad mēs, Grant & Racing team, Aivis, Bračiņš, Rolis, meklēsim mašīnu, nopirksim. Mūsu sākuma budžets ir 600 eiro, un tad tālāk mēs mēģināsim kāpt augšā. Un mūsu gala mērķis varētu būt tikt pie kaut kā ļoti ekskluzīva un dārga. Cik augstā naudiņā mēs domāju, kāda Pagani zona. Kā minimums? Nezinu. Tā, lai katram būtu Es gribētu kaut kādu... Es kā īsti es teiktu, ka neminīgi. M3 vai M5. Tas būtu kaut kas labs. Tas ir 15, 20. Visi Audi fani vai ekrāna teiks aizsinieki vai? Jā. Pagaidām, es nesaprotu 15, 20, tad tagad vienkārši tā kā viduspunktiņi tikai, tas jau tikai 15, 20, mums ir kaut ko labāk. Es teicu, tas ir 15, 20. Jā, tas būtu vidusceļš, bet tas gals. Mēs nevarētu aizkapāties. Labi, pagaid, davai. Mēs sākam ar 600 eiro, mēs pērkam, šodien meklējam mūsu pirmo tačku, pirmo upuri. Pēc tam tas gals varētu būt kaut kādi 10-15 tūkstoši, ja? Nē. Mums vidēji skatāmies kaut kādu, kas ir tas ir vidējais gals. Populārākais ir kaut kādi, nezinu, F10, kaut kādi tie, kas ir tagad baigi topā. Mēs nepērkam ne BMW, ne Audi, bet pērkam kaut ko vēl savādāk, kaut kādu Bentley nopērkam, kaut ko tādu. Bentley, man liekas, to, ka ir kaut 25-30. Vai kur būs, tas būs jau labs. Jā, tas būtu tas gals, man liekas, uz ko varētu tiekties. Vai Porsche kaut kā? Davai, izdaram tā, lai cilvēki uzrakst komentāros. Jā, vērtība varētu būt 15-20 tūkstoši apmēram. Ja nereāli aiziet līdz 30 pakām. Sapņosim, mazliet pasviņosim. Lai komentārā uzrakstu variantu, kuru mašīnu jūs gribētu, lai apmēram 15-30 tūkstoši vidū mēs reāli samģējamies līdz 600 eiro un viss, kas sāksim, bet mēs jau tā luxury stuff jau maucam. Bet idejiski 15-30 tūkstoši kaut kas pa vidu. Ja jums ir ideja, kādu mašīnu mums vajadzētu nopirkt, lai būtu tas top, kas varētu notikt pēc, 100 gadiem. Bet, ja tas arī notiks, tad mēs noteikti nākamajā epizodē izlasīsim tos komentārus, kas mums liekas tās tačkas, līdz kurām mēs varētu aiziet. Tā kā noteikti atstāja komentāru. Ja mēs ar 600 eiro sākam, tad jāpieliek vēl 2-0 ir tas fināls. Bet ja mēs vīdā kaut kur cietumā točinām. Tā točina cietumā. Mēs pirms sākām rakstīt, īstenībā mums bija tas bazārs par to, kad Rols teica, cik forši būtu tagad pēc 3 gadiem mēs atskatāmies, un mēs esam tikuši līdz tam kaut kādam tam augšiņai. Tad vai mēs esam cietumā jau. Vai arī mēs braucām joprojām ar 600 eiro uz vecu sūļu. Mēs spējam viņu pārdot 3 gadus. Mēģina atsist.
ejam iekšā meklēt, jo īstenībā Latvijā ir rītīgi grūti tavs sitienu kaut ko labi nopirkt, jo mums tirgus ir diezgan maziņš. Nē, jo korona sačakrējas tirgus. Sačakrējas? Uz lēšiem. Ok. Lēšos būtu labāk, ja? Jā. Tur vieglāk, lielāk izvēle. Labāks cenas un viss. Nu tā, jūs skatās. Meklēsim studenta auto. Tātad mūsu rubrika būs studenta auto. Līdz ar to mēs meklējam mašīnu priekš studentā un pēc tam līdz ar to pastamies, kas viņi beigās nopirks. Vai mums ir izdevies viņu pārdot studentam, vai līdz ar to nav izdevies un kāds, pieņemsim, kāds cits viņu nopērk. Ome, opis vai kaut kā tā. Bet var jau būt arī studējošs pensionārs. Jā, mācīties visu dzīvi var. Jā, mācīties visu dzīvi, principā. Tā kā principā tas, kas nopirks mašīnu, mums jānoprātina, vai gadījumā viņš slepeni nestudē. Es saku, vai golfu. Klausās pie trešajiem, joprojām tirgojās tas beaters, ko mēs skatījāmies. Rekur. Golf 4, braukt uz sievieti. Perfekti. Viņa perikups kaut kāds ir nopircis. Jo viņš tās pašas LED lampas ir. Cilvēki, kas grib trešās sērijas kupēju, lūdzu nepērciet šo mašīnu. Trešo sēriju mēs varam kaut ko nopirkt vispār par 600 eiro. Es domāju, ka jums... Nē, es intereses pēc gribu apskatīties. Jau, ir īstenībā viens kompakts par 600 eiro, klausieties. Plusi, metināts redaktors, pečka strādā, bremzes strādā, motors nekarst, maksimāli atvieglots, salons un glušak dod līdzi. Mīnus tilts izrauts no un piemetināts, rotens strādā slikti, bet mašīna uz kalniņu tur sapūs un sarūsējas. Vizuālais slikts gan iekšā, gan ārpusē. Vairāk par autoslidinājumu beigās iespējami nomaksā. Zini, kas skaitās maksimāli atvieglots, pilnīgi tukšs bāk. Tāpēc arī tur uz kalniņu. Bet viņi reāli pat tā bilde pie musariem nofočēta, tā kā viss ir kārtībā. Dreku viens E46 kaut cik 800 eiro tukumā. 800 ir vēl daudz. Tu dīvaini izrunā 600 eiro. Jā, īstenībā. Pusotru, jo mēs jums sakalēsies 500. Neko jā. Tas ir Aivs. Jā, īstenībā tie, kas nezina, Aivs ir, viņam visgodīgākā seja, un viņš būs tas, kurš tā kā pie kura brauks. Pirks un pārdos, jā. Zagls ar godīgu seju. Bet šitīgi pārdot bezdarbībā stāvošu auto normālā stāvoklī saviem gadiem, vietām nekvalitīvi nokrāsots un jāmaina reduktors. Piezem nosprasēja pa 600 dos. Tur ir mazāk tad jāprot. Tas te pat tukumā nav nemaz īstenībā tālu. Jā? Zafīra. Opa, tāda, ka man... Jā, bet tā nav jauniešu mašīna. Kāpēc nē? Nu, tu biji vienīgais tāds, kas brauc ar tādu mašīnu. Tā, kur iegrūda. Kāda Civic maškādība? Laiki mainījušies. Pirms 10 gadiem varbūt tā bija. Bet... Zigā, jauniešu mašīna tā būtu reāli krūķi, tā būtu divdurnieks tas būtu. Civic. Jā, Civic, jā. Civic īstenībā varētu būt. Vienš, citu pārdot kupē. Nav pa 600. Pa 2,5, nu kādā citā sērijā varēsim nopirkt. Tas tikai bišķi jāuzdienējās. Vajadzētu brīnu ar apskatu īstenībā, ne? Jā. Par pofīgu var ir tikai varēsim čipāties, kur brauksim. Kurš 46. Trīnieks dīzels. 600 eiro, bet tas ir 46. Jēkabpils un rajons. Tur kaut kas nav kārtībā. Omega par 750 eiro reklāmās. Omegas man tā patīk. Es gribētu Omega. Aivī, kā parasti ir kolējoties, cik ir maksimums, cik var nokaulēt? Tas ir viss atkarīgs no cilvēkiem. Kā no tavas pieredzes? Cik ir lielākais, ko tu esi nokaulējis kādreiz? Es nezinu, ka 2000. 2000? Uz 100? Nē, cik mašīna maksāja? Uz lielāku. Es nezinu, tas bija noteikti kaut 6, 7 jau vēl kaut ko vairāk. Tas ir reāli daudz. Ir jau citreiz uzliek lielāka cena, vienkārši ķipa grib, kad viņam piedāvā reālu summu, tieši dod to, cik viņš reāli gribētu. Viņš vienkārši paņem un visu, neizmēr. Okay. Nav tā kā Arčs par 100 eiro cīnās. Jā, bet īstenībā Audi A3 arī varētu būt labs variants. Jā. Reku tieši beidzās apskatu šomēnes. Viens sudraba Audi A3 Ventspilī vēl pie tām. Reku Liepoja, tas tur Auģiks vēl projām rāda. Ventspilī
Audi A3, bet Es viņu- spaiņu krāsā vienīgi. Es teiktu, Ko labs palīdz? Jā, un tepatām Liepājā. Liepājā? Jā. Es viņu biju Facebookā jau manījis kaut kad pagājušajā nedēļā. Rieči, ko reko Ventspilī kāds ir. Cik viņš grib par to 300 eiro vērto mašīnu? 500. Vienīgais, ka zaļš salons arī. Zaļš uz zaļu. Var jau pārdot vakarā, tagad ātri satums. Nē. Kas jau tur ir? Volkswagen Scirocco 1.8 GT versija. Jauniešu auto. Tas ir jauniešu auto. Tikai reāli līdz pēdējiem. Spaiņu krāsas A3 mēs vēl dārgāk par 600 eiro pārdosim. Nekādīgi notiek. Kādīgi, bet vienkārši mums vajag skatīties mašīnu, kur mēs reāli varam realizēt par normālu ciparu pēc tam. Nu, kaut bišķiņ dārgāk. Tur ir vajadzīga tava palīdzība. Taču vajag kaut ko defektu. 3. gada Omega? 2,5. Viņai pakaļ piedziņa, ne? Jā, bet ja viņi vienreiz tur nevar redzēt, viņi būtu automāti. Jā. Tās nevar Nu, pārdot. viņi droši vien ir arī sapujuši. Tur būs grūti, man liekas, dabūt labu omegu. Nu, arī, jā. Akraflaks un... Nu, jā. Nu, jā. Mēs esam labai pirku. Jā. Pat nejauc. Jā, labai pirku. Akrafleks nelietos, galīgi ne. Vismaz pie video, ka filmu. Ko jūs tik lēts attaisījāt mašīnu? Nu, montāžas maģija. Nē. Īstenībā Aivis ir riktīgi daudz. Cik tu dzīvē žurkas es pārdevis un cik no tavām rokām aizgājis? Kad 250. 250 žurkas es iedomājies? Bet ne jau Latvijā. Nu, jā. Cik daudz cilvēku viņi meklē? Ir, jā. Cik daudz cilvēku viņi meklē? Jā, man bija ritīgi laba reputācija īrijā. Bija labi? Visi īrijā zināja. Tas ir tās godīgās sejas Tas vienkārši. ir Tas deg. reāli izglāb. Tev žēl vienkārši. Tā ir liekas sūdu, bet tik labs cilvēks. Pasies to seju, tik godīgs. Jā, bet īstenībā jau pastāst, ko darīja īrijā. Arī no sākuma pirku. Arī vairāk 36 un tādas. It kā tagad priekš sevīm kaut ko taisīja, darīja tur un beigās izveidoja tā, ka bija pašam savu garažu un kā biznesa aizgāja. Tas viss krāsošana, pārtaisīšana, tirgošana. Cik mēnesī tu mašīnas varēja pārdot? Tas bija grūti tieši noteikti, bet nu nezinu. Nu, cik? Vidēji bija arī tā, kad ir, pieņemsim, viena un varbūt arī kaut kāds 11. Jā. Tas nebija tā noteikti. Jūs 15-20 mašīnas mēnesī iziet cauri. Jā, tas kā kur reiz, jā. A, kāpēc tu vispār atbrauc apakaļ uz Latviju? Teicu, ka, ja godīgi ir, ja tur galīgi sāk visu daudz biznesu piegriezt. Tas bija plus mīnus tas variants tāds, ka tur arī visādas likumus sāk pieņemt vairāk mašīnu tirgus vispār iznīcināts. Okay. Ja tur apdrošinātāji nosaka mašīnas tirgu jau sāk. Tu pieņemsim nevar izdomāt, es gribu tādu, pieņemsim, BMW tur 3 litru. Tu nekad apdrošināšanu nedabūsi. Tāpēc, ka ir nenormāli dārga kosmosa. Jā, un tev ir bez mazliet pirmais jāzvan apdrošinātājiem, jāpaprasa, kādu mašīnu es drīkst pirkt. Okay. Nu tāds idiotis. Un zinā, ir lietas, kas mums tomēr ir ok. Jā. Visas tādas lietas un sāk iet uz priekšu to, ka viņi spiež tikai, lai tu iet jaunu mašīnu pirkt. Un pēc tam tu iekļūst ne aplī, kad tu maini viņu ik pa 3 gadu un jaunas tikai ņem ārā. Viņi tu uz to spiež, ķipus par ekoloģiju. Īstenībā šis nebūtu sūdīgs. Es skatos, kurā workshopā mēs šito krāsosim? 2005. gada tikai 700 eiro Dubaļ varētu 150 dokaulēt. Tev šoreiz bišķi vairāk jāpadara. Viņš izstās bišķi izvējamies. Nē, pozitīvi tas, ka jauna tehniska apskata gada ir diezgan jauna. Tas gan ir labi. Tas ir labs variants. Nu jā, viņam ir 2005. gads, tas ir paņēmis Civics. Viņš vienkārši virsbūdi iestāja, vai jā, kas? tikai jo reāli. Tikko iziet apskatu, viņš ir diezgan stilīgs vergs. Nu tik cik ir jāpārpūš. Nē, 4-durnieks. 4-durnieks. Bet šis nav, viņš ir ielikts tikko, principā, šodien. Rīgas rajons. Bet ja viņš pa 600 atdod, tas reāli iekļaujās un tik cik jāpiekrāso bišķi, bet... Es domāju, tur var nokalnāt apakaļ. Cik viņš ir? 700 viņš grib, 500 atdod. bet domā 600. Viņš tur... Nu, pārējā. Nu, šis ir labs. Šis ir labs. Tūlītās mēs jums nodemonstrējam, kā cilvēks ar godīgo seju tūlītās, nu, tā kā parādīs savu skilu. Jā, Labdien! Zvanu sakarā jūsu Civicu. jā. Ir vēl pieejams, jā? Ir, jā, kā brauc cilvēks.
skatīties, bet vēl ir. Brauc jau kāds? Vēl, brauc pakaļ skatīties, bet nav jau teikt, ka nopirks. Jā, labi, skaidrs. Un kā tur ir visa mašīna, kādā stāvoklī un tā? Lielam vizuāli, ja pēc bildēm var saprast, ir pusēs visās vietās, bet caurumu nav, nekur arī metināts nav. Apakšā tā sanāk, ka viņi diezgan solīdi, jā? Tā pēdējā laikā nāk līdz apakšā, bet, tur caurumu nav, nekad nav bijis metināts, un tā mašīna ir kaut pēdējos 5 gadus brauc. Viņa bijis manā ģimenē ošana. Jā. Tur nekas nav, it kā, bet, priekšējais bumpers tur arī plaisas ir, viņš bijis tur piekrāsots vai krāsots. Tad caurumu nav, jā. Tikko nomainīja eļu, karterim vāku, eļušas, tas tam laid ārā, skatu neizgāja sākumā. Un skatu izgāja, jā, tad tīri kaut kādu patbalstu, kaut kādu tur viennieki. Bet, tā rūts, kondicionieris nestrādā. Ir viņam parking sensori, tur kaut kāds sensors varētu viens būt beigts, viņš visu laiku pīkst, tā būt vietā. Es nezinu, tā vairāk kā darba mašīna. Jā. Piekrāsot, bet braukt tāpatās, bet viņi tādu, izvēla paplikusi. Uz halpas priekšā laka lobās nos. Jā, un kad jums tie pirmie cilvēki brauc skatīties, vai kāda tur ir tā situācija šobrīd? Tagad ir kā ir izbraucis, es varu padot ziņu, ja vēl paliek. Jā, būtu iespējams tā, ka jūs uzrakstiet, ja ne, tad mēs arī brauku paskatīties ar viņu. Droši jau, ka mēs brauku pirkt, ticamāk. Plus minus. Jā, var, protams, var uzrakstīt uz šo numuru, jā. Tas ir drīzākais kaut kāds stundas laikā viņā. Jā, ok, sarunāts. Jā, šis būtu labs. Ja šitas nepaņem, mēs varam aizskaitīt 100 eiro drošības naudu un pa 600 paņem. Paprasīt, vai cena pēdējā. Paskat, mēs esam Jā, domāju, cena jārunā uz vietas. Es domāju, zini, cik jums vanīši šitie? Nē, bet ja mums vajag drošības naudas reizi, ka mēs pa 600 ņemam, braucam pakaļ, 100 eiro drošības naudu. Pēc 3 stundām būsim. Jo, ja mēs negribam nokavēt, mums ir jāskaita drošības nauda, paļabom. Un ja mēs neskaitam drošības naudu, tad tur kaulēšanās vairāk nesanāk. Pa lielu. Ne jau vienmēr. Golds sporta pakā jau. Postīdz visu bodiju. Ādas talons? Jā. Varam darīt. 1.9 dīzels. O šito es ņemu sev. Jā, bet es esmu atradis Honda Prelude. Tas ir aizvērsts tur. Paskaties, normāls studentu vāģis. Tu zini, cik ir iebīga viņi braukt? Tur kājas sitās pret paneli, ja tu kādreiz braucis ar probi. Tik trākā, jā? Jā, man liekas, ka probē tā bija. Vietas? Prelude tā ir? Nē, Prelude, jā. Jā, Prelude, tur ir kosmiskais panelis. Jā, tur diksāja, tur var braukt tikai īsti. Jā, tur var braukt tikai īsti cilvēks, un tu piekā priekšā, un tev šitien kājas sitās. Bojās kreisās puses sliekas? Nē. Tā nav tā, ne? Šī Prelude, Probi, jā, Probi Force ir. Šis ir stilīgs. Šis ir labs, tas ir jauniešu auto. Šis ir labs tikai mūsdienu jaunieši, tā kā mēs bijām jauni. Ja mēs pirksim atsevišķu telefonā, mums pēc tam panāk nebaumbīgi, ka tur izlūzas slieksnis ir. Vai tilts beidzies. Lai jāviem nesanāk problēmas. Uztaisīsim normāli perikupčiku telefonu. Nē, mums vajag tālāk WhatsAppā bildes, un mēs tāpēc viņam jābūt modernam. Honda Jeep 550 saldo vēl pēdām. Viņam noņemts kardāns, jo krustiņi beigt. Bet mums vajag studenta auto. Bet šis var būt studenta auto. Bet tas tāds džipveidīgs, viņš nav nekas kruts. Tas ir lauks studentiem. 2 dienas vēl ir apskat? Nē, Nākušam gadam. 3 mēneši. Tieši 3 mēneši. Zona augšā. Iztilā vēl labla. Iztilā vēl labla. Vai tu boji? Halo. Čau. Kā tur ir ar to Hondu? Var bišķi izstāstīt vairāk kaut ko, kas un kā? Kas tieši interesē? Vairāk kādā stāvoklī viņi, kas tur tāds būtu plus mīnus vajadzīgs darīt un kur gadi, cik noskrējieni? Noskrējiens ir 400 kaut kādi 50 kilometru tūkstoši. Dīzels vai benzīns? Benzīns.
Un it kā no defektiem vīti, tas nav strādāts, noņemts, jo tur tie krustiņi sabojājās. Tad viņš tagad iet priekšvalkošaniem ir, un pusacī tā gumija jāmaina putekļi. Jā. Un kuru gadu viņi ir? 98. Ok. Ja gadījumā šodien var apstīties viņi kaut kur pa dienu? Jā, mierīgi. Jā. Nu, ok, tad vēlāk uzgriezīsies, kas tad, ja? Labi, čau. Būtu daudz noskrējums, ja? To neviens negribēs. Cik punktu vēl kaut kas ir? Es uz puiši jau 16 gadīgs. Dabūjis kaut kādu mašīnu. Dabūjis to senču mašīnu un nojājis vienkārši. Tad rolleri iemainīs. Tā, tagad mēs ieliksim kāru vertikālā šo te brīnumu. Tad nobraukums nerādās, ka būtu močīts. Nav arī bijuši negadījumi. Stīgā mašīna. Ievests Latvijā 6. gadā. 6. gadā ievests Latvijā. Nobraukums pagaidiet. Nu, pēdējā atskaita bija 279. 20. 11. Tas ir pagājušajā mēnesī. Jā, oriģināls nobraukums. Nav bojājumi. Nu, principā mašīna nav tik sūdīga. Nu, vai te Honda ir zvanīt? Halā. Jā, bija tāda lieta. Nepaņēma. Jā, zinām. Piedāvāja 450, viņš uz krāsošanu gribēja. Jā. Bet kā jums varbūt tur nosūtīt, vai nav viegli jābraukt, vai vairāk bildes tur nosūtīt? Varētu lūdzu uz WhatsApp tev nosūtīt. Tehniski jāmēs. Jā, lai nav priekšprotašana. Jā, ok. Varat nosūtīt tā, tad mēs pāris minūšu laikā izdomāsim un atzunīsim uzreiz. Jā, labi. Ok, es jau nāšu. Ko? Mums Civic čoks atsūtīja, viņš teica, ka tas čāls, kas gribēja, tātad viņš viņu nepaņēma, jo viņš gribēja pa 450. Mēs esam 550. Un viņš tagad raksta, ko viņš to raksta? Kad viņš atdod par 600. Pa lielam tad zvana augšā Hondai, lai neaiziet. Pak daudz nožāvis, pasaka, mēs braucam pakaļ. Nu, papras, vai drošības nav deskaitīt. Nu, čau, mēs par to Honda atkal. Nu, ir tāda lieta, ka ieinteresēti esam aizbraukt viņu apskatīt. Nu, ticamāk, jau pirkt, bet ir lieta, ka mēs esam no Liepājas. Un mēs varētu izbraukt kaut kur reāli trijos, 100%. Jā, nu labi, nu nav problēmas. Tā kā, mājās strādājas, kas te, Nu jā, vienīgais tas negribētos, ka mēs tad visu dienu saplānot, tur darbus atceļ, trijos braukt, un tad tu vējas pasaka viņu pārdot. Ja mums ir vidēji, ka tur plus mīnus 3 stundas jābrauc būs uz vienu pusi. Nē, nu cik tu nopietni spērties, es varu pateikt, ka man sarunāts, kad Nu, vai tad sarunājam tā, ka mēs vidēji būsim kaut kur, 6, 7 maksimums. Un tad, ja mēs pirms braukšanas ārā es te uzzvanītu un pateikt 100%, ka mēs izbraucam, un tad jau būtu. Jā, ok. Tad varam tā sarunāt, ka tad līdz 3, tagad tu pietur, un tad mēs ap 3 sazvanamies un mēs laižam. Jā, labi. Jā, sarunāt? Ok, visu labu. Līdz vēlākam. Čau. Un ļoti iespējams, mēs esam nopirkuši jaunu mašīnu. Mums ir jauna miskastē. Vēl tikai jāizbrauc pakaļ, un vēl ir veiksmīgi jāatbrauc mājās. Kuram ir ārtākā mašīna? Ko mēs brauksim vispār? Manēju. Tad tagad ir variants tāds, mēs brauksim, mēs nopirksim to Hondu, un vēl pēc tam aizbrauksim uz Jelgavu un nopirksim bremžu steinu, ko mēģināsim ielikt tajā Hondā iekšā. Tātad mūsu budžets ir 600 eiro. Mēs, protams, neskaitām degvielas izmaksas, kas mums vēl nāk klāt, un protams, vēl pēc tam darbiņā, kas mums iet iekšā, bet pati mašīna nedrīkst būt vairāk par 600 eiro, un kopā mums tomēr būtu jāvienē kaut kas. Tā kā mēs tagad katrs sametamies par 150 eiro. Ok, tev ir sotaks. Kur šitādi? Es tā strādāju. Iedod pieskartīt. Jā. Kāds čagans. Tātad liekam, davai, draugi, kopā. Jums nav 5 gabalā, ja mēs vienkārši noliekam viņam 5 mīkšs tāds. Boig maz. Tikai skupēju pirks, ja iedod 5 gabalā. Ko lai es daru? Tātad mums ir 600 eiro, un mēs esam gatavi braukt tagad uz Rīgu, 3 stundas kratīties pēc mašīnas, un pēc tam mums vēl ir doma aizbraukt līdz Jelgavai un nopirkt bremžu steinu rolim. Ietestēsim. Un mēģināsim ietestēt studentu autiņu, vai Honda Civic ir iespējams ielikt bremžu steinu. Tas būs ļoti liels izaicinājums. Mēs pārbaudīsim.
Mēs esam labie perekupi, un mēs pirksim mašīnas, pārdosim. Mēs pirksim lētāk un pārdosim dārgāk. Eju, tu to sotaku paņēmi? Rasnākā uzreiz. Jā, nu ir sācies kaut kas pilnīgi jauns priekš mums, un vēl īsti nezinām, kur šis viss mūs aizvedīs. Varbūt jau atmetīsimies pie pirmās mašīnas, jo finansiāli tas mums nebūs pa kabatai. Nevaram neko apsolīt un paredzēt. Bet noteikti jūsu atbalsts būs svarīgs šim projektam. Un ja tev gribās palīdzēt, tad jau liels paldies būtu, ja tu nospiest laiku šim video, un ja neesi jau piesakojis šim kanālam, to izdarīt. Paldies visiem! Pirms mēs laižam pirkt mašīnu, gribu izstāstīt, ka man nemaz nebija tik viegli šos nozars profiņus dabūt zem viena, teiksim, netīrā perekupu karoga. Jo gan Rols, gan Braška, gan Aivs ar godīgo seju ir gadiem strādājuši smagi, lai pierādītu sev un savu darbnīcu kā vietu, kur nekad perekupu gājieni nav gājuši cauri. Un es varu likt roku uz sirdi un pateikt, ka šie vīri un šīs darbnīcas dara visu pēc grāmatas, lai rezultāts būtu maksimāli labāks un klienti priecīgāki. Bet mans lūgums viņai bija darīt tieši pretējo, ar lētiem līdzekļiem tikt pie labāka rezultāta. Un skaidrs, ka vajadzēja paiet laiks, kamēr viņi to sagramos un piekritīs manai trakējai un varbūt mazliet stulbajai idejai. Šiem profiņiem būs jāiejūtas perekupu vārdā un jācenšas ar mazu budžetu radīt labāku efektu. Un mums visiem kopā jānotirgo auto par labāku cenu. Kas arī nozīmē, ka tev būs iespēja redzēt, kā tad mēs šīs miskastes uzpucējam budžeta variantā un tirgojam tālāk. Cik tālu mēs tiksim ar 600 eiro budžeta auto, to jau laiks rādīs. Bet tagad ir liels svētki, jo braucam jau pēc savas pirmās mašīnas. Tur ar šo te naskāri Auģiku brauksim. Ejo, nu čau! Jau! Nu, bet. Ejo, nu es gatavu nopirkt. Mēs jau būtu saldo. Mēs tikai izdomājam, ka būs kaut 4-3 pakas, tad mēs pirksim vismaz 3 mašīnas. Nu jau tu sāc jau. Jo mēs būsim 3, jo vienam 3 var aizvest. Nav ko čakarēties, ne? Nu. Tu mums kājas atteikušos. Tu jūt? Jā, priekšā. Perekupu somiņu. Mehāniķi perekupu somiņu. Tev ir spilvens un sēciņa? Jā. Es gulējuši kā vienmēr. Tu neesi nekad braucis ar manīm. Tas notiek šitā, un tas notiek šitā. Tas sāk skaust tikko, ej. Man ir arī d***jā ibumetīns līdzā. Ne jau priekš jums, priekš man. Priekš sevīm. Nu uzdev visos ar gabalīti sēciņas, bišķiņ tā kā varēja. Nu bišķiņ pasildies. Es paņēmu daudz stropīts, ja gadījumā mums nevis tikai viena, bet ja būs tā Honda pārplīs, tad mēs varam divāks stropēs viņu iesiet. Es domāju, ka būs labi. Būs labs. Ja nekas nav sadiris, tad būs labs. Sazvanījāties, ka mēs braucam. Kamēr jau nopirkt, tikmēr jau labi. Un tad nu beidzot dodamies no Liepājas uz Rīgas pusi, precīzāk Ikšķili, kur tad arī ceram tikt pie savas pirmās mašīnas. Ej, Gis Ro, likt tev taču turpmāk 25 km. Un tā tas viss aizsākās. Nu labi, mašīna vēl, ja tas ir labi. Mēs esam Ikšķilē un šī ir mūsu mašīna. Domā, tikai žurkai tavai šitāda problēma. Nē, būs normāli. Mēs piebraucām pie tavas mašīnas. Nu labi, jā, tas līdz nonākšu. Jā, davai. Viss tāds kaut kāds Parīzes Dakāri brauc. Salons arī nav izsādāts beņi. Jā. Salons ir zolīts, tur bišķiņ patīrīs. Tā, izstās labi. Būs zolīt. Kas ar jums parā? Rīgā. Kāpēc šitā nav krālas nolapus? Tāda rēpuļa. Nu, liekam stāv, kas čīkstēs rullīšu, ne? Šo rakstīja, ka čīkst. Ā, čīkst? Jā. Rullīšu? Jā. Kāpēc? Ai, dirst, tad tomēr būs ko darīt. Labi. Ne? Nav nekas. Ceru, ka nesāpsmēt. Ja, kas tu pirka, kaut kur durtu? Tu jau visi sāda. Tu līdz. Tā kā Subaru jau, man šitā Subaru. Bija pielikt labi, ne? Nu tā. Jā. Pitāks nolūdis, ne?
dūri atpakaļ. Kā sūtīt tāda arī ir. Tā, ka mēs līdz Liepājai aizbrauksim? Nu, jā, vajadzētu būt. Nevajadzētu palikt pa ceļam. Viss šitas ar strādā. Es tev drīkst vienu lietu komplimentu pateikt. Tev piestāvšu tā mašīna. Sensori nestrādā, ja? Visu laiku pīkst, es domāju, viņš ir kaut kā visu beigti, vai nu kāds beigts ir. Šis nāk bonusā? Jā, un rekur aizmetēja ar gumiņu super. Man tot šitādu vajadzēja. Šādā lādēšana tāds kaut masa varētu būt sūdīgi. Nu, tāpēc, ka viņi nopajusi. Nē, viņi nopujuši aizstāv. Aizgāja, Kāds iekšā? Tāds sajūt bija, kāds būtu iekāps. Mums žaliet bija līdzi. Tur ir spoks? Tu dod mums līdzi spoku? Līdāt. Labi, mierīgi. Un tagad ir pienācis kaulēšanās laiks. Un skaidrs, lai būtu lielāks gandarījums, mums ir jāmēģina dabūt mazliet cenu lejā. Mēs reāli būtu gatavi viņu ņemt. Pa 550 būs. Nu, pa 6. Degvielu vēl iekšā. Jā, bet sāk raustīties, nezinu, tik ilgi pietiks. Man liekas, godīgi cena būs. Laikam tie 550. Negribam baigt tev izspiest un negribam kaut ko pavelt, bet pats redz kādi mašīna. Man liekas, ka es domāju, tas būs godīgi. Un tiks vaļā no lielākais problēmām. plus jau, ka tev cilvēki nezvanīt. Jā. Tā ir klota. Un mēs esam tikuši pie pirmās mašīnas. Nu tā, kad man ir Siemens Loceptā mašīna, es viņam piezinīšu sarunāšu ātri, caur ECSDD. Jā, es tev varu iedot savus datus, ņem, dari drukā augšā. Mēs samuķījām mašīnu! Mums nāk šitāds te. Cik šitāds maksā reāli? Vismaz kaut kāds 3 eiro, vai ne? Līdz piečukam šitas jau. Līdz ar to mēs jau esam uzvīnējuši. Tas jau ir izbesī, var aizkurināt, tad šitās papīrs dafigā iemet deidzi. Un te ir normāls iekurumais arī klausies. Mums pat lampiņa jau nāk līdz 269, ja esam dabūjuši plusā. Mēs te reāli plīdās visu atmīnēsim. Mums pat ir... Tehniski ar nāk līdz jau. Pasties šito! Hondas grāmatiņu. Vai kas tas tāds ir? Tā ir tehniskā, no 2008. gada vēl nav uzlīmēta. Mēs varam kādam ielikt apskatu. Labie perikupi šodien nebrauks mājā bešā. Mums ir Honda Civics. Kura gada šitais sanāk? 5. gada. 550 eiro ar jaunu apskatu. Apdrošinājāt? Visam? Vēl nē, viņš vēl aizies papīrs augšā nokārtot. Es no savas puses uzliku uz savu vārdu. Man vairāk satrauc tas bremžstens. Es nezinu, cik reāli viņi ielika. Čainis īsumā riktīgi lepojas ar jums visiem, tāpēc, ka mums sanāca ne tikai nopirkt, bet arī nokaulēt, par ko man īstenībā bija stratēģija. Vēl 150 eiro mēs nokaulējam no viņa vēlam. Jā, Aivs sāk čīkstēt pa cenu. Un pēc laika Rolls tā piemet arī tā, reālā cena jau ir 550, un tad viņš tāds salūdz tajā brīdī. Viņš pats sev nodeva uz to, kad viņš pateica, ka viņam daudz zvana un apnīcas. Un tas vienmēr uz ko tu var uzspint, bet tev pēc tam viens vairs nezvanīja. Un tad, toču, zigā, un ieslēdzās tāds. Beidzot būs miers, sūca tiem 50 eiro, miers un viss. Te var izcelt kaut ko normāli, nē? Pusotrīt stabilnieks. Būs nāc tāds porikupčiks, tā kā tu varētu. Jā. Brā, kā tad taisīs kā pēc taļņiku dzinējām nāku. Tas ir viss sēļņo. Mēs nofām tāpat kāds motors. Stūpspēle. Kas tas bija motori? 1.4, jā. Turbo? Lokses? Tu varēsi pavest to sūdu ar šitu? Es taču nezinu, vai vispār Viņi diezgan ņipuri attīstņoši. Tad šī Honda, Vēteks. Čāļi, kamēr mēs gaidām apdrošināšanu, jūs varat pastudēt rokas grāmatu. Zāles pļāvēju. Manuāls. Kā sarunāties zāles pļāvēju. Vai var ielikt sportē nolikt viņu? Ko? Šo boju? Iegājis rāds savu pieteikumu, bet man rādās tehnisku kļūdas piezīmes, SDD pajautāšu, ka cik jau sods nekāds nav. Tur ir sodi, bet tā mašīna ir uz firmu. Juridisks personas arī var uzvainīt. Nu jā, bet ja tur ir firmai kaut kāds parāds vai kaut kas tam līdzīgs, vai iespējams, ka viņi nevar pārrakstīt, tad... Ja kas ir sadošu naudu, tad... Cik stundas brauciens tas bija? Te mums bija pirmie sarežģījumi,
ka nevarējām uzlikt mašīnu uz pārdošanu, jo viņi bija reģistrēti zem firmas un iespējams kaut kādi parādi to neļauj darīt. Un te jau mums bija šaubas, ka būsim atbraukuši pa tukšo, izčakarējuši laiku un netiekot pie šīs Hondas dieva dāvanas. Būtu pārjautā īpašniekam par tiem parādiem, ja tur nav nekas baigi liels, varbūt to var sekt un tos papīrus varam kaut vai sakārtot nākamās nedēļas laikā. Jā, vienīgais, kas ir tā iespēja, ka mēs aizbrauksim. Nu, labi, mēs varam aizbraukt, visi, jo viņi nokārto, ok, tur nedēļas laikā pārakst, tāpat viņai gadu laika, kamēr taisīs. Un pēc tam pārakst. Bet vienīgais sanāk tā beigās, ka tur nezinu kaut kas un kad viņi nevar pārakstīt. Jā. Ko tad? Tad būs stulbāk. Nu, pagaidīsim. Pagaidām liekas jau diezgan ticam. Nu, kad var būt kaut kāds sarežģījums vai tiešām tur 100 eiro jāsamaksā nodokļu parāds ir viss kārtībā. Vienīgais taču, ka viņš nav kaut kādu perekups un vienkārši viņš no viena nopirka, kas teica, ka nekā nav īstenībā, tur ir kaut kas un šitie sākās zitē. Vēl skatās, vai nav nodokļu parādi tagad. Nav administrātoru nodokļu parādi. Tas viss normāli. Viņam nav parādi. Līdz ar to tad tik tālu ir pozitīvi. Vajag darba dienā CDD un visu to jau atrasināt. Viss kārtībā. Uz godvārdu sarunājam, ka nākamās nedēļas laikā šo lietu viņš sakārtos, un viņš pat mums uzsauca apdrošināšanu. Vispār jau pārdevējs likās ļoti atsaucīgs un sakarīgs. Bet tāpat iesaka būt uzmanīgiem, jo šādās situācijās var arī sanākt, ka tu tiec pie mašīnas, bet likumiski tā nepieder tev, un neko ar viņu iesākt nevarēs. Mēs bez tehniskās pases braucam ar mašīnu, bez apdrošināšanas, ja viņš uzliks viņu. Uz godvārdu. Mēs kustamies uz priekšu, tas jau ir labi. Pagaidām liekas ļoti zolīdi. Lielam visādi niķi ir, kaut kas rīstās, brīžiem neiet, stūri grūti griežās. Nu, bišķiņ pievibrē, bišķiņ bremžu diski pievibrē, bet, vai nu riepas. Bet tā lielos vilcienos pagaidām liekas diezgan pozitīvi. Esam nopirkuši savu pirmo problēmu, un tas ir tikai sākums kaut kam lielākam. Nu, es vismaz tā ceru. Un vienīgā lieta, kas mums šodien vēl ir jāizdara, mums jāizbrauc līdz Jelgavai un jāpamēģina šajā mazajā Hondā ielikt bremžu stendu. Es varētu būt Jelgavā pēc kaut kādas stundas bišķiņ vairāk. Varam tikties pie tevīm. Nu, un es jau gribu braukt savākt viņu. Man vienīgi maza mašīnīt, būs interesanti viņu iekraut, bet... Tas jau piekurīgs Honda, jau kad čiņķis mētā. Nevarēs rakstīt vairāk, nekad nav kurīt. Jā. Tāpēc jau viņš gribēja braukt, tāpēc kur normāli šmelīt visu laiku. Tas ir baigā cerība viņu dabūt iekšā šitai mizā. Ja viens šodien jau ir bijis, viņš kaut kas ruļi, viņš mašīna ir labi. Uzmanīgi tikai. Jā, jo... Amiņas. Nu, brāten, kā izstās var ielikt iekšā? Ko? Mēs jau viņu tagad labi pacelt 4 atnest, bet viņi pēc tam Tad cik tad līdz Jelgavai atbraukt ar busiņu? uzliec te, un tad viņi visu laiku jāceļ uz iekšu. Un tad, kad tu būsi iekšā, tev jau nav spēks, tad, kad no zemes pacelt. Ar kaut kādām izstieptām rokām tur. Viņš paņem to ekrānu un rīt atbrauc pakaļ, ja kaut kādu piekapu. Viņam nav piekapu, viņam nav pat ar ko atbraukt. Diemžēl mēs Hondiņā neieliksim bremžu tā kā regulātoru lielo, milzīgo, jo viņš ir šausmīgs maks. Tad mēs ieliksim monitoru vismaz. Daudz visu kaut ko te var salikt iekšā. Mums pat lupatiņi nāk bonusā čaļi. Un kas te vēl ir? Kas ir? Jā, kalotikas bremžu. Mēs taču peldamies naudā, čaļi! Tad, nu, draugi, esam tikuši pie pirmās mašīnas, un kamēr braucot māju Rols vēl vecajam īpašniekam stāda fotoradara rekordus, gribu pateikt visiem paldies, kas skatās manu saturu, un īpaši paldies Patreon lietotājiem. Ja nu kāds vēlās atbalstīt ar peso, tad tieši šeit, tiekot pie ekskluzīvu satura, tu vari mani atbalstīt. Mēs esam veiksmīgi atbraukuši, Honda ir izturējusi, un tas nozīmē, ka jau nākamajā sērijā ķeramies klāt darbiem. Meklēsim detaļas, uzpucēsim šo neglīteni un liksim iekšā pārdošanā un visu jums rādīsim. Mēģināsim arī izstāstīt no lietām, kurām būtu jāuzmanās pērkot mašīnas no perekupiem un ko nozīmē salabot mašīnas ekonomiskajā vai optimālajā variantā.
To visu jūs redzēsiet, bet tagad noteikti atstāj komentāru, kādu mašīnu tad tu gribētu redzēt galā, lai mēs nopērkam, un vispār vai tad tev ir interesanti skatīties uz šīm perekūpu darbībām. Skaidrs, ka šis nav nekas unikāls un ir čaļi, kas šo dara dažādās valstīs, bet mums šis ir tik liels izaicinājums šo pamēģināt mazajā Latvijā. Tiekamies nākamajā sērijā!